15 svītrkots. Lietu un Eiropas valstīs ražoja preces, kuras neatbilda nevieniem standartiem. No tāda apgalvojuma interesanti. Halo! Labdien! Labdien! Pirms gada, 30. novembrī, brīvības pieminekļa pakājē pirmo reizi lika sveces pieminot Rumbulā noslepkotos Staļina drauga Hitleriešu nošāla. Pieminēja, bet televīzijā redzot, ka sveces liek arī tie, kas brīvības pieminekli apņirdza par akmeņu krāvumu fašistiem un nacistiem. To sevišķi apņirdza 16. martā un 8. maijā, kad klusējoši sirdgalvi un arī jaunieši pieminēja savus tuviniekus, kuriem nav kapa vietas, kas ir komunisti noslepkavotie. Vec brīvības pieminekļa pakāja ir pēc vajadzības. Nu jā, nu jūs jau nevarat, protams, aizliegt cilvēkiem likt. Tas ir skaidrs, ka šādi notikumi tiek izmantot arī politiski. Un lai jūs, lai nu ko, bet Rumbulu, kā jūs zināt, padomu laikā jau tik ļoti politiski izmantot, tā tas ir bijis. Bet traģēdija ir traģēdija un tāda, nu tur viņa ir bijusi. Klausoties, Tircenes kundzi, varbūt kādam der mana pieredze. Man kuņģa problēma.